Tā es tajā dienā izveidoju savu profilu sociālajā tīklā Facebook. Vēl ko interesants ir profils Facebook ar to, ka šeit tu var atļauties izdarīt to, ko tu nekad neatļausies izdarīt dzīvē. Vai ofisā, vai kaut kur citur. Piemēram, jūs varētu atnākt uz savu darba vietu un parādīt jauno pelkostīju. Es tēti neaizvedu pie ārsta. Es viņu aizvedīšu tūlīt, kā es būšu pie jums aizbraucis. Jā, mam, mam, kā tēti jums apsit iet? Kā viņa, ko viņš dara, ko? Mam! Alo, mam! Es jūtu tās neaukanākas, pat auglīgā zemē tās liecās un nīkst. Mana tauta tā nīkst visās pasaules malās. Atkal šitie. Bez zemes savas tā cīnās un dalās. Mana tauta tā nīkst visās pasaules malās, pat savā zemē tā neaukā nākās. Pēc cilvēki baidās no šādas realitātes un slēpjās šādā realitātē. Un pat izdomā sev vārdus, nu, to sauc par avatariem. Vai avatars ar nosaukumu īslaicīgi pieejams? Pastāst par sevi. Tu izdomātais cilvēks. Un romāni tikai pievienojas zilu rozi. Mēs varēsim komunicēt daloties, laikojot. Tik vienkārši. Viņi man neko neatbildēja. Vienkārši nospieda laiku. Tas laika nonāk tavās acīs, viņš nonāk smadzenēs, smadzenes to saprot, kaut ko izdala kaut kādas, nezinu, kaut kādas adrenalīns, viņš nonāk muskuļos, nervos, pirkstu galos, un tu saprot to, ka tu vairs nevar apstāties, tev vajag vēl. Laika kļūst par tādu devu. Arvien vairāk vajag vēl vienu laiku, vēl otru laiku, trešo laiku, un tu nevar apstāties, tev vajag tikai laiku. Kamēr tu saproti, ka tu nonāc vienkārši atkarībā no sociālā tīkla. Viņš ir teicis, ka es baidos, ka pienāks tā diena, kad tehnoloģija pārspējas parasto cilvēku komunikāciju un pasaule saņems idiotu paudzi. Statistika liecina, ka uz zemeslodes esam 7 miljardi. No kuriem aptauja liecina, ka 1,7 miljardi izmanto jebkādu veidu sociālos tīklus. Savukārt no 1,7 aptaujātajiem 1,2 miljārdi izmanto sociālo tīklu Facebook. Blakus dzīvoja žilbi nožmēlna kaķa. Kaķa, ko ļoti mīlēja cilvēks. Nē, ne draugi. Kaķa vienkārši viņu ievēroja. Mazliet piemiedz acis, kā uz gaismu skatoties. Sirds citās. A, kā viņas sirsniņu murāja, ja tiekoties viņš nočapstēja. Sveika.
attiecības ir kļuvušas neiespējamas. Tādēļ, ka vārdi kļuvuši par saraksti, rīcība ir kļuvusi par telefonu zvanu, patiesās jūtas ir statusi onlainā, seks, viegli pieejams. Man patīk tādas sievietes, kuras mani saprot un arī ciena manu brīvību. Bet man ļoti labi patīc. Varbūt pavadīsim kopā brīnišķīgu laiku. Viņš saprata, ka viņa neiebilst. Pacel. Mam putekļi? Paldies. Paldies, sveika. Pagaidi, drusti. Es tev kaut kad piezvanīšu. Kakls sēd man dāvināja mammu. Es vēl nekad viņa nebija dzīvē uzlicis. Jūs noteikti domājat, ka es tagad maldos, uzskatos par savu neatkārtojamību. Patiesībā katrs cilvēks uz šīs zemes nots ir īpašs. Kāpēc burti pazūd? Kāpēc? Sāds balss un... Transporta līdzekļu smaga automašīna ir vekoma BMW 36 valsts policijas kurzemes reģiona pārvaldes. Tā... Tas nevar būt, tā nav taisnība. Tā tiešām tā ir mana mašīna, bet tā... Es taču nevaru tagad nomirt. Ko? Nav nemaz tik sliks tas Facebook. Uz tās jumta kaķis. Mīnus 7 dzīvības. Un mīnus vēl viens gadsimts. Viņš pasmaidīja. Tu tiešām mani gaidīji, kaķinī? Kaķi negaida. Dumjais. Mans dumjais cilvēks. Ja varētu kapakmens vietā tādu mazu datoru ar mūsu katru profilu. Ar mani pieminētu vai manā dzimšanas dienā un jums nebūtu jānes ziedi, būtu vienkārši jānospiež laiku. Neaizmirs savu paroli profilam, jo tajā dienā, kad notiks augšām celšanās, un tā notiks. Mēs taču gribēsim, lai mūsu draugi to zina. Vienkārši, lai nospiež laika.